Mans spēks ir tas, kas tevi savā dzīnā liek pādēvīgam būt un gaidīt. Hei, mans spēks ir tas, kas tevi tur un tavā prātā ilgās būt. Mans spēks ir tas, kas liek tev valdīt, liek stipram būt un sevi just. Hei, mans spēks ir tas, kas tevi tur un tavā prātā ilgās būt. Ir tas, kas tevi savā dzīnā liek pādēvīgam būt un gaidīt. Hei, mans spēks ir tas, kas tevi tur un tavā prātā ilgās būt.